Vakar vakarā sasauktajā domas ārkārtas sēdē tika lemts par nekustamo īpašumu atsevināšanu, lai varētu iegūt aptuveni 2 miljonus eiro, taču lēmums bija negatīvs. Nevar visu nopārdot, un tad, kad nāk lielie projekti, kad pavērsies 25, 26, 27 gads Eiropas projekts, kur vajadzēs pašvaldībai līdzfinansējumu priekš lielām tādām projektu lietām, kas būtu visai sabiedrībai, tad tā varētu būt tā naudība, tas īpašums, kad tad var pārdot. Šo rīcību domas priekšsēdētājs Edgars Avotiņš uzskata par neuzticības balsojumu sev un nolēmas atkāpties. Mēs septembrī būsim lielās naudas grūtībās. Mēs nevarēsim norēķināties ne ar valsti, ne iespējams mūsu darbiniekiem, ne arī realizēt kādus projektus. Smiltens novada budžets ir nedaudz virš 40 miljoniem eiro. Kopumā šī gada pirmajos 6 mēnešos budžeta ieņēmumi ir pildījušies nedaudz labāk nekā sākotnēji bija plānots. Tomēr ieņēmumu un nekustamo īpašumu atsevināšanas nav izpildījuši plānu, sasniedzot tikai 12% no kopējā gada plāna. Vairums no pašvaldības izsludinātajām izsolēm ir noslēgušās bez rezultāta, kas radīja lielu spriedzi uz budžetu. Vakardienas sēdes lēmums pēc mēra sacītā ir būtiski atkāpi no iecerētā. Tad mums būs jāatver pašvaldības budžets un jāstās izdevums sadaļā, ko mēs varam kur mazināt. Nu, es redzu, ka tie ir investīcija projekti. Ka mēs atteiksimies no virkne investīciju projektiem, tai skaitā struktūra fonda finansētiem projektiem. Citiem deputātiem Avotiņa pēkšņais lēmums bija negaidīts pārsteigums, tāpēc tagad pateikt, kādu varētu veidoties jaunā koalīcija un kurš to varētu vadīt nevar. Domas priekšsēdētāja atkāpšanās, ka mums bija negaidīta situācija, negaidīta. Dot kaut kādu komentāru, sapratni par nākamo. Pirmdienu mēs ticinām, ka tiksimies ar otrdienu un tad arī lemsim. Tikmēr daļa iedzīvotāji nemaz nezina par politiskām un ekonomiskām kaislībām domē. Lielākā daļa līdzinējo mēru slavē, citi par to nav domājuši. Nu, pārsteigums. Iešu internetā palasīšu padziļinātāk. Ļoti slikti. Bijāt apmierināti ar viņu darbu? Jā. Nu, man tādas saskaras nebija viņa, bet nekādas sūdzības nav. Nu, teikšu tā, iepriekšējais bija labāk, šitas tā nevisai man patika. Nākamā Smiltens novada domas sēde notiks 22. augustā, kad paredzēts lemt par izsnājumiem finanšu krīzē, iespējams vēlreiz lemt par nekustamo īpašumu atsevināšanu un izsoli. Līdz tam Avotiņš turpinās darbu kā domas priekšsēdētājs, bet pēc tam būs deputāts. Viedās administrācijas un reģionālās attīstības ministrija norāda, ka šobrīd tā nesaskata vajadzību iejaukties. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.